Auga monitorēšana. Varbūt tu vari bišķīt vairāk pastāstīt? Jā, nu šajā brīdī man rokās ir slāpekļa, testerītes. Tā ir ierīce, tās ir modernās tehnoloģijas, kas nāk iekšā lauksaimniecībā, un ar tām mēs varam noteikt slāpekļa saturu augos. Respektīvi, mēs varam saprast, kas augam īsti vēl ir nepieciešams un cik daudz nepieciešams. Tādā veidā mēs varam pieņemt arī lēmumus par mēslošanu, balstoties vairāk jau uz faktiem, nevis uz sajūtām. Šī ierīce parāda, kurā laikā ir nepieciešams dot konkrēti šo slāpekļa papildumēslojumu, lai tas būtu maksimāli efektīvs un lai tas neveicinātu kaut kādas negatīvas sekas vairāk nekā pozitīvas. Šī iekārta atbilst jau arī vairāk integrētās saimniekošanas praksē. Un te principā tā auga monitorēšana jums ir tā, lai nebūtu ne pa daudz, ne pa maz. Jā, nu šajā brīdī mēs varam izvairīties no pārmērīgas minerālu mēslu lietošanas, neefektīvas lietošanas, un mēs varam zināt konkrēti, cik augam vajag un kurā brīdī augam vajag. Tātad augiem par labu un arī ietaupīt resursus. Un vidē par labu, jo neliederīgi netiek izmantot minerālu mēslu.